Kā jūs komentētu vēlēšanu rezultātus, īpaši saskaņas centra sniegumu? Es cerēju uz labāko rezultātu, kaut tojoties rītām. Es domāju, kāda būs rezultāti no Rīgas iecirkņiem, tomēr mēs sasniegsim to līmenī, uz kuru cerējam. Bet galvenais mans personīgs tāds iespējas par nožēlu balsošana saglabājusi savu etnisko raksturu. Tas ir galvenais liecinājums. Patiesībā mēs vienkārši galvenokārt pārņēmuši esam pēc TVL balsis. Tiesā es arī šinī gadījumā prognozēju, ka 7% no tiem, kas mums balsoja, tomēr bija etniski latvieši. Bet tas arī tikai uzrada uz to, ka mēs esam pareizi ceļa, kurš ejams, bet viss darbs ir priekšā. Es tagad negribētu komentēt neko par top školīcu, ja tomēr agri. Šogad vairāk kā citus gadus saskaņas centrs mēģināja uzrunāt latviešu elektorātu, tostarp par reklāmām latviešu televīzijas kanālos, arī cen ar interneta reklāmām. Kāpēc jums tomēr neizdevās atrast to pareizo pieeju latviešiem? Es neteiktu, ka mums neizdevās. Tā nav. Un tas, ka tas tomēr mums izdevās, pierāda tas, ka mūsu tomēr atbalstītājos ir daudz latviešu. Es pats biju vairāk kārt dažādas tikšanos tiesa Rīgā, bet pie mums visas sarunas notika patiesībā divās valodās, un tas tikai, manuprāt, pierāda, ka latvieši ir vismaz rīdzinieki mums atbalsta. Es, piemēram, personīgi, es gribētu, lai mūsu apvienības viedoklis tieši nacionālajā jautājumā būtu precīzāks, jo mums nekās netraucēja pateikt, manuprāt, ka mēs tomēr nepieļausim citām valodām valsts statusu turpmāk. Es domāju, ka tas būtu pareizi, jo neviens mūsu apvienībā nekādi nav runājis, ne sapulcēs, ne kongresos, ne sanāksmēs par to, kā būtu tādi plāni. Tā ir mūsu klāja atklāta pozīcija. Es domāju, ka varbūt tā būtu pēdējais aizdomājums un aizspriedumētu, cik uz mūsu apvienību novērst. Sagiet, lūdzu, varbūt nebija īpaši veiksmīga šī premjera kandidāta izvēle. Varbūt jūs būtu guvuši labākus panākumus, ja premjera kandidāts būtu bijis Nils Ušakovs? Jūs par Jāni runājat? Nē, es nepiekrītu. Jānis ir labākais, pieredzīgākais no visām pusēm. Manuprāt, vispiemākais kandidāts uz šo posteni. Nedomāju, ka cits varētu pildīt šos, vismaz no mūsu apvienības, šos pienākumus labāk par viņu. Un esam pārliecināts, ka viņš arī būs premjeras, viņš būs ministru prezidents. Tas ir tikai laika jautājums. Patreiz viss notiek pēc plana. Pagadā mēs redzam tikai ciparus. Gala rezultāti vēl veidojas. Līdz ar to, es domāju, paskatīsimies, kas notiks pēc 2 stundām. Bet patreiz ir tīri apvienojoši rezultāti. Vai jūs nebijāt cerējuši uz uzvaru šajās vēlēšanās? Es domāju, ka pagaidīsim vēl 2 stundas un tad skatīsimies, kam ir uzvara. Jūs cerat uz Rīgas vēlētāju? Noteikti, noteikti. Un mēs redzam, ka uz dotu brīdi tikai knapi 50% no Rīgas ir saskaitīti. Skatīsimies otrs 50%. Vai jūs cerat, ka saskaņas centrs arī varētu saņemt, vai kāds saskaņas centra kandidāts, iespējams Jānis Urbanovičs, varētu saņemt nomināciju premjera amatam? Tā mēs domājam, tā mēs ceram, tā mēs uzskatām. Bet jūs taču apzināties, ka tādā gadījumā jums stāv priekšā tas grūtais un nepateicīgais uzdevums sastādīt nākamā gada budžetu. Jūs esat tam gatavi? Pie tā mēs strādājam jau veselu gadu. Paldies!